Re! Viss ēters ir te! Latgaliešu kultūras gada balvai Boņuks 2020 tika iesniegti vairāk nekā 120 pieteikumu trīs kategorijās – valoda, literatūra, publicistika, audio, video un aktivitātes notikumi personības. Pretendentus vērtēja 56 latgaliskās kultūras pārzinātāji, kuri balvai izvirzīja 30 nominantus. No tiem balvu rītvakar saņems 10. Pasniegšanas ceremonija Latgales vēstniecībā Gors ik gadu izvēršas par sirsnīgu un humoru piepildītu tikšanos daudziem. Šogad pasākums būs atšķirīgs, bet kā soli tā rīkotāji, nemazāk sirsnīgs. Šis cilvēciskais kontakts ir tas, kas mums šogad tomēr visvairāk pietrūks. Arī runājot gan par nominantiem, gan par sarunu ar viņiem, gan par visiem viņu draugiem. Emocionāli es ticu, ka mums izdosies tomēr saglabāt to sirsnību, saglabāt šo optimistuma pieskaņu, jo tiešām, ja skatās uz to, kas ir izdarīts latgaliskajā kultūrā, tad nevajadzētu būt ļoti lielām bažām, vaimanām vai gaušanās. Drīzāk šī būs dižošanās balva. Citādāk šogad būs arī skatuviskais noformējums. Tukšā zāle ceremonijas scenogrāfam Rudolfam Baltiņam devus iespēju izmantot neierastus virtuālus risinājumus. Vīzija ir pārbūvēt Goru skatuvi 200 metrus garā tunelī, un tad Jānis Kutel ielikt tajā aparātā un ļaut viņam radīt tās vajadzīgās emocijas un sajūtas tiem cilvēkiem, kas ir apbalvoti un saņems balvas. Tā kā ir tas īpašais laiks mums, nav skatītāju. Nu, skatītāju vietā mums ir tukša zāle pilna ar tehniku. Svinīgo balvas pasniegšanas ceremoniju šogad pirmoreiz vadīs komiķis un arī latgalietis Jānis Skutelis. Mēs nedaudz apspriedāmies un nolēmām, ka neko ekstrēmu mainīt nevajag. Vajag vienkārši taisīt maksimāli tradicionāli, maksimāli latgaliski, tā lai nu, cilvēkus tiešām, nu, ja kāds nav paguvis iepazīt Latgales atvērto sirsnīgo dabu, tad tagad būs tāda iespēja. Mans pienesums ir, nu, man jānovada, nu, visa tā parāda, jo latgalieši, lai arī augstī izglītoti un civilizēti, nu, viņi vieni paši, tā zin, sadarīs brīnumu lietas, tāpēc, nu, man nekas cits neatlīkai, ka pasciet, kurā brēdī kas noteik, kas jodara toļok, nu, kurā brēdī joplaudē, kurā brēdī Boņuks joņam, kurā brēdī joj toļok. Latgaliešu kultūras gada balvas Boņuks 2020 pasniegšanas ceremonija tiešraidē Latvijas televīzijas pirmajā kanālā pusskatāma rītvakar pēc panorāmas. Līga Gaigala, Uvis Burjāns, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.